Latvijas Banka - hokeja līnijas spēlē no Liepājas, kur Mainieks hokeja klubs Liepāja uzņem Zemgali LLU 3. Aizsargu pāriem šodienas mačā spēlēs hokeja klubs Liepāja. Vēl viens savs metiens no zonas vidus un atkal metiena autors Artūrs Mickevičs. Nu, Artūrs Mickevičs. Mazur smago, metiens viņam gan izdodas, bet nu, noraujas ritmu, nu es iespējams arī. Prieviņš kļūdās piespēlē. Līdz ar jaunību Mazur. Nu, tad turpinājums bija bāls, atlikušajās 19.5 minūtēs vēl tikai divas metiens iespēja viesu komandu. Nu, šis gan bija diezgan bīstams. Homjakov raidījums caur Burzmai, vēlreiz Homjakovs. Neizdodas vārtu priekšā rītu pielabot. Tikai vienā spēlē Zemgalieši neuzvarēja pamatlaiku. Ģeģers tāls metiens pa jūčera vārtiem. Aktīvāk Liepājniekiem jāveģina spēlēt vidzzonā. Kad viņi to izdara, tad izveido šādu epizodu, kur Cīmermaniem savu komandu jāglāda. Ar rezultātu vēlēs neielaist. Marts Mazurs Mago. Vārdījums vārtu virzienā, apslido vārtus. Pēdējās dažas sekundes vēl vairākumā, cauri Burzmai met, cīņu vārtu priekšā un ripa vārtos jau pilnā sastāvā spēlējot Jelgavai. Bet tikko pīzdājas uz ledus. Numurs 35 Haralds Slišāns, Romāns Nikļūdovs. Cīņā Zemgales LLU vārtu priekšā, nogādā ripa mērķi. Piespēlu Mazuram Mago. Mazurs Mago vienatnē pret 4-5 pretspēlētājiem bija. Šobrīd vienatnē jau uzbrukumā laužas un gandrīz līdz vārtu guvumam izlaužas. Izlien tur no stūra Nikļūdovs, ja nemaldos tas ir. Tieši tā, Freidenfelds! Un garām tukšam stūrim Egils Kalns met. Nu, protams, atgūst ripu Klaus, pēc tam to neprecīzi piespēlē. Mickevičs metiens no aizsaga, Cimermanis vietā. Mazgals Homjakovam un Zoliņš izmisīgā lēcienā izraida ripu ārā no savas aizsardzības zonas. Šobrīd Liepājnieki to paveic vēlreiz. Plānītis dodas pretuzbrukumā, Plānītis metiens un Cīmermanis ripu tvēr. Salīgi gaida un sagaida ripu. Spēlēs viņš ar Kaļiņikovu, Mazurs Mago. Tāds spēcīgi. Mago pats ar galvu redz, ka vispār iespējas piespēlēt partneriem viņam nebija. Arī bija aizvēl šāds risinājums un šeit Linards Mazurs Mago varēja gūt maču otros vārtus. Metiens labi guļas zem ripas Liepājnieki. Raidījums bloķēts. Un šoreiz Mārim Jučeram jāglāba savu komandu un Mārš to arī godam paveic. Tas, ka tāds arī Liepājnieku uzdevums. Neobligāti izspēlēt līdz metienam, bet kontrolēt ripu, tas ir pat tāds galvenais, kas Liepājniekam jādara. Kaut arī šādā veidā izspēlējot aizsargam. Un spēli, lai arī vairākumā, pabeidzot ar ripu aiz saviem vārtiem un izcīnot šīs sezonas pirmo uzvaru četros mačos pret Zemgali LLU.